Čau, un paldies, ka šodien šeit iegriezies. Vienalga, kur šo skaties vai Instagramā, vai YouTubeā, vai kaut kur klausies, bet šodienas tēma ir par tavu darba vidi, par uzņēmumu, kurā tu strādā vai kuru tu vadi. Pirmkārt, es tev gribu pajautāt, kāda ir tā vide, kur tu strādā, kā tu tajā jūties katru dienu? Vai tas ir tur jūties patīkami, kāda ir tā sajūta vispār, kad tu dodies uz darbu? Te ir rītīgi forši arī tāds pat uzdevums sev, ka tu vari noskaņoties katru dienu, tad, kad tu eji uz darbu, tu vari tā sev pagaidu, kā es šodien jūtos labi, kā es gribu justies savā darba vietā, es gribu justies apmierināt, piepildīt, mierpilna, enerģetiski, daudz dažādas sajūtas, vai ne? Un tas tāds apjaušanas. Un kāpēc es šo arī vairāk gribu ar tevi šodien pārunāt, jo es šobrīd piedāvāju arī uzņēmumiem aicināt doties pie jums, vai tas ir uz jūsu telpām vai uz Zoom, redzēsim, kā mums šobrīd būs un šogad, bet pielāgosimies situācijai un tādu darbnīcu, workshopu, stundas, divu, trīs vai arī varbūt veselas dienas retrītu vadīt tieši jums, tāpēc, ja tu strādā kādā uzņēmumā, kurā tu gribi šo, noteikti man atraksti, kāds, ar ko es varu sazināties, kam es varu aizsūtīt piedāvājumu, bet tāpēc, lai saprastu, tā kā arī kāpēc šis ir derīgi un forši, es gribu tev šodien jautāt šos jautājumus un komentāros pēc tam ieliec noteikti. Tā kā, kas ir tās lietas, kādas tu aizie un tev, piemēram, varbūt, ka tev nepatīk vidi, varbūt tev nepatīk, kur tu sēdi, vai tev nepatīk galds, ja, piemēram, šī ir mana darba vide, man ļoti patīk, kad man ir zied uz galda, man patīk, kad man ir priekšā kaut kas, uz ko man patīk skatīties. Man patīk savas lietiņas, un tiešām, nu, tā kā, es iekārtos, ir kaut kādas lietas, ko es gribētu varbūt mazliet savādāk, bet tas ir, nu, tāds, okei, okay, es uz to augu, es uz to eju. Vai tava darba vide ir forša? Man, piemēram, šobrīd šeit ir bišķiņ pa daudz lapas, ja, bet tad, kad es izdaru atķiksēju, es viņas izmetu ārā, un tomēr sāju, oh, hops, es izdarīju, ja, ritīgi, ritīgi labi. Tā kā tāds jautājums tev, lai apzinātos vienkārši, vai ir kaut kas, ko tu gribētu tajā mainīt, un varbūt, ka tu vari jau pat uzreiz izmainīt, un tev tās, oh, forši, man darba diena bišķiņ uzlabojās. Otrs, protams, jautājums lielais un mūždien un arī tik tāds, kad stulps ir tas teiciens cīnīties ar stresu, jo kā tu var cīnīties ar stresu, es vispār tādai cīņai neticu, bet mēs saskaramies ar stresu, ar trauksmi, man ļoti daudz cilvēku raksta par trauksmi, par jau tādu, kad tev trauksmi tik šausmīgi, ka tu vai nu neej uz darbu, vai arī darba dienas vidū aizej kaut kur prom, ja. Un tas vairs nav pat par tādu, ka tev boss kaut ko pateic, bet tas ir par tādu, ka tu sēdi pie savu galda, un ka tu vairs nevari, tev ir pa daudz, un ka tu viss tu slēdzies ārā, tu pilnīgi vairs pat nedzird cilvēkus. Tas ir ļoti, ļoti slikti, es teikšu tādu parastiem latviešu vārdiem, un man ir ļoti žēl, ka šādas situācijas notiek, jo darba vidē mēs tajā pavadam lielāko dienas daļu, vai ne, un viņai vajadzētu būt skaistai un foršai, un tieši tai tavai emocionālai iekšēji, ka tu jau aizies uz darbu ar prieku, ka tu strādā, tu dari, jā, ir izaicinošas situācijas. Arī man šis rīts, piemēram, man šo ierakstīt ir izaicinoši, jo tā ir jauna tēma, tas ir tā kā piedāvāt, tas ir tā kā man varbūt arī pat kaut kur iekšā tā kā, oj, bet es taču negribu tikai pārdot, bet tā nē. Es gribu par šo pārnāt, jo viņi ir izaicinoši un man gribas, lai tava darba vide ir forša. Un kā mēs to foršumu, to nestresa stāvokli varam ieviest, kā jūs teicu, no rīta ejot uz darbu, es noskaņoju, ka būs labi, tad, kad man nāk tā doma, bet taču vienmēr bija slikti, es viņu mazliet pabīdu malā. Un, protams, praksa, jā. Vai tā ir tava meditācijas praksa, vai tā ir elpošana. Kā es saviem klientiem, kur strādā ar mani privāti, piemēram, ir bijis, kad jā, bet man tā darba dienas vidū vat uznāk. Es saku, tu vai ej uz tualeti un paelpo. Tā es šito elpošanas vingrinājumu, jā. Ja tu vari uzliecās ausnīs un paklausies mierīgu mūziku, jā. Es zinu, ka ir uzņēmumos telpas, kurās var aiziet un uz mazu mirklīti būt ar sevi, jo, nu, dažreiz, ja tev ir kaut gan tagad, mēs visi esam mājās Zoomā vai nelielākoties, bet ir tie veidi, kā mēs varam sevi sakārtot un nolikt mazliet hops pa plauktiņiem atkal, lai dotos tālāk. Protams, tas dziļais, iekšējais, ja varbūt šis ir pa virsu tādi mazie elpas vingrinājumi un mazas meditācijas, bet iekšējais dziļais darbs jau arī, protams, saprast, kā es šajā vietā pilnveidoju sevi. Saprotam, mēs vienmēr esam pareizajā laikā un vietā, un ja tu šobrīd šo domu arī paņem sev, mana darba vieta, tur, kur es esmu šobrīd, ir tieši pareizā, tā ir ideālā, tas ir kaut kas, ko es tagad pat atskatoties atpakaļ, vienmēr visi pasaka jā uz šo jautājumu. Vai tu kaut kad domāji par darbu šajā vidē? Vai tu kādreiz sapņoji, ka tu tur varētu būt un tev būs tāda atbilde? Jā. Nu redz, tad ja tu to esi radījis, tu vienkārši dzīvo to savu pagātnes sapni un varbūt kaut kādā brīdī, tad, kad tu iegūši šo darba vietu, tu aizmirsi un neturpināji sapņot vai domāt, kā tu tālāk gribi attīstīties. Tātad šeit ir arī viens foršs derīgs jautājums, ko uzdot sev.
Es esmu pareizajā laikā un vietā, tieši šajā darbvietā, ko es šobrīd mācos. Kā es sev pilnveidoju. Un neejam ar tām atbildēm, ka tā kā, nu jā, man te nav vairs izaugsmas. Nē, nē, nē. Vienmēr ir izaugsma. Tas ir tavs kolēģis, kurš tev besī, un tā ir tava izaugsma, kā komunicēt ar cilvēkiem, kā novilkt robežas, kā pateikt nē. Vai arī tas ir, kad tev liekas, ka tev par maz maksā, bet tu neko nesaki. Tātad tava izaugsma šajā būtu solis aiziet un forši skaisti izstāstīt savam bosam, kad, hei, man vajag algas paaugstinājumu, nu, ne šādi, ja, bet es uzskatu, ka es esmu ļoti liels pienesums šai kompānijai un ar manim šeit ir bijusi brīnišķīga izaugsme. Man šobrīd šķiet, ka labs jautājums bija šis, kad mēs varētu parunāt par algas paaugstinājumu? Nevis man vajag algas, bet kad mēs varētu parunāt? Kad mēs varētu parunāt par to, kad es varētu nākošajā amata līmenī tur vai kaut kādā citā pāriet, ja tātad šie jautājumi, viņi ir ļoti, ļoti forši, lietot vārdu mēs, es jums iesaku vienkārši šobrīd arī uzreiz tāds, ja jūs tās tiešām komunikācijas un sarunas, jo viņas ir forši. Man pašai patīk ļoti lasīt par šo, un man nav kur pielietot, varbūt, ja, jo es strādāju pats sev, bet tad, kad ir tās, tāpēc man ir kur pielietot, jo tad, kad es strādāju ar jums, es ļoti labi varu ātri visu kaut ko skaistu tādu foršu pateikt, kas ir tāds hops, nomainīt vienu vārdu sievietēm vienmēr lietot vārdu mēs. Mums nedara ļoti bieži korporatīvajā vidē vārds es, jo viņš izklausās pārāk tāds, ha, es esmu lielākais pienesums, ne. Mēs šobrīd ar komandu esam tik daudz sasnieguši, ka es domāju, kad ir laiks, kad mēs varētu parunāt par to algas pielikumu, kad mēs varētu parunāt par to, kad, nezinu, es esmu tur augstākā amatā, ja, vārds mēs. Bet tas tāds ātrais hops, kā es novirzos, ja, no tā, bet tas arī ir kaut kas, ko es varu sniegt jums, pirmkārt šeit šajā video vai arī jūsu uzņēmumā, kur jūs strādājat, un tāpēc arī es jums jautāju pēc šīs palīdzības, hei, vai tev ir telefona numurs vai e-pasts, kuram es varu aizsūtīt savu piedāvājumu, lai līdz ar to tu savā uzņēmumā vienkārši tev būtu iespēja satikties ar mani, un gan ne tikai meditēt, bet paskatīties, kā es apzināti varu iet cauri savai darba dienai. Jo, kā es jau teicu vēlreiz, tu darba dienu sāci, tu sāci vienalga 9 vai 8, ja, līdz vēlam vakaram, tu esi visbiežāk tur. Un ja iedomājies tādu, aiztais atsiciet un iedomājies, ka tas ir tavs patīkamākās stundas dienā. Nevis tad, ka tu aiztais datoru cietu un izskrien ārā no biroju vai vienkārši aiztais cietu un aizēj 2 soļus līdz virtuvē, ja. Bet, ka tas tāds, wow, cik forša darba diena. Tu iedomājies tādu, wow, fantastiska darba diena. Es jūtos, ka es izdarīju kaut ko tik derīgu, vērtīgu. Es jūtos novērtēt, es jūtos mīlēt, es jūtos atzīt, es jūtos... Tas ir tas, ko es gribu jums novēlēt, un tas ir tas, ko es gribu tā kā, hei, tā ir jābūt, jo... Labi, tad, kad tu strādā pats sev, un šī ir pavisam cita tēma, kuru mēs ar Rūtu drīz būs tāds... Tā kā ir tie klubiņi, kur taisa brokastis, jā, miljonāru brokastis, mēs gribam taisīt priekš sievietēm, mazliet vienkārši ieskicēšu pie tādas, kur mēs arī vienreiz nedēļā satiekamies, un, bet vairāk tādas, kur strādā pašas priekš sevis, un vienkārši, lai nav tas, es vienmēr izdegu 2 gadā, jā, nē. Mēs strādājam un ejam uz priekšu, jo tas ir savādāk, tad, kad tu esi boss pats sev, tad tev ir sev jānovērtē, un tad tev ir sev jāceļ, jā, un varbūt arī tāpēc es īstenībā šobrīd šīs sarunas laikā saprotu, ka tad, kad man ir cilvēki teikšu, vat kā tu tā vari, tāpēc, ka tad, kad tu strādā sev, tev ir jābūt sev gan tam bosam, gan padotajam, tev ir sev jāslavē, un tev ir arī sev jānovērtē, tev ir jāpasaka, ko tu izdarī slikti, ko tu izdarī labi, un tāpēc arī es daudz varu, jo es negaidu no ārpus, jo man ārējais spēks nav, es esmu savs ārējais un iekšējais darbojoties pati savā vidē, jā. Tā kā jā, vēlreiz aicinu jūs tiešām padomāt, kāda ir tava darba vide, kādu tu to gribi, tad, kad tu ej uz darbu, dari to ar nodomu, es eju uz brīnišķīgu darba vietu, dienu, fantastisku komunikāciju, tas ir sevi nolikt uz pareizajām sliedēm. Un tālāk jau tiešām pajautāt, ko es tur mācos, kā man ir jāizaug, lai es varu iet nākošajā līmenī, tie, kur man vienmēr saka, es gribu iet prom no darba, es saku, ja tu aizies šobrīd no darba šādā enerģijā, es gribu skriet prom, tu aizskriesi, kā mēs sakam, no lāča pie vilka vai kā tur, ja tu aizskriesi tieši uz tādu pašu, tev no sākuma liksies, ka viss ir skaisti, labi, bet tic, tu man nebūs, ja tu neatrisini iepriekšējās problēmas sevī, tad tu aizies uz tādām pašām, tā kā foršāk ir tajā pašā vietā, kur tu esi sākt, un tad, kad tu būsi brīnišķīgā harmonijā, vibrācijā ar sevi, tad iet uz nākošo darba vietu vai nākošo amatu, vai varbūt tu saprieti, tas pats ir ideāls, ja? Bet sakārtot sevi, pirms tu dodies un ārpasaulē centies atrast harmoniju, harmonija nāk šeit.
Un jā, un iekomentējiet, kāds ir tās jūsu problēmas, izaicinājumi, kas jums besī, kas jums gribā, ko jums gribas savādāk. Ja negribās to rakstīt komentārā, jo dažreiz zin, kā ir tā, ka bet man boss raksta lasīs, jā, atrakstiet man privāti, es vienmēr pēc tam ielieku screenshot un atbildes jūsu jautājumiem, jo tiešām tas pēc foršas lietas, par ko parunāt, viņas praktiskas, un es sajūtu, kā pēc tā pēdējā posta bija ļoti daudz atsaugsmus, ka cilvēki gribēja parunāties vēl un uzzināt, kā atrisināt tās savas problēmas. Man kā ir viens skatu punkts, varbūt jums manējās nedara, jums dar kāds cits, bet varbūt kaut kas jums nodara no manējā. Tāpēc es tos jūs aicinu, un ja tavam uzņēmumam ir tāda iespēja, vai tev tāda šķiet, ka varētu būt tāda iespēja, iedod man kontaktu, telefonu numuru, e-pastu, es aizrakstīšu, piezinīšu un sarunāšu tikšanos, un kas to zina, varbūt mēs pavisam drīz jau tiksimies, un tev būs tā, oh, wow, no video uz īsto dzīvi, vai ne? Tā kā paldies liels! Par šodien šeit būšana kopā ar mani, par klausīšanos, vienalga, kur tu klausies, gaidīšu tavu ziņu vai šeit uz Instagram vai YouTube komentārā vai arī atrakstu uz omsam@gmail.com. Privāts jautājums, jeb kāds jautājums, es domāju, ka arī to drīz būs, pavisam drīz būs informācija, ko mēs ar Rūti gribam uzcept kopā. Priekš sievietēm, kas strādā pašas priekš sevis vai vada savus biznesus, tas būs atkal jauns skaists projekts un tā. Paldies, prieks būtu!